Un noslēpums, ka tikko Rila Pro centrā atradīs kvalitatīvāko krāsu piedāvājumu Rīgā. Es esmu Lauris un šodien vēlos pastāstīt jums par koku apdares krāsām. Laižam! Runājot par pašu materiālu, ir svarīgi apzināties, kas tad nosaka, cik ilgi kalpos mājas fasādi un no kā veidojās galvenie koka bojājumi. Galvenie koksnes bojājumi rodas vides ietekmē. Kā viens no tiem ir mitrums, un otrs ir saules ultravioletie stari. Tomēr nedrīkstam aizmirst arī par koksnes kukaiņiem un mikroorganismiem. Kā piemērs, ja savu jauno koku fasādi neapstrādās 2 līdz 3 nedēļu laikā, tā saules ietekmē var sākt dzeltēt un lobīties. Jo laicīgāk savu jauno koku fasādi apstrādāsi, jo ilgāks būs tas mūžs. Ja apstrādāsi fasādi uzreiz, tās aizsaka līdzekļi kalpos līdz pat 20 gadiem. Savukārt, ja nogaidīsi gadu, tās ilgmūžība samazinās līdz 7 gadiem. Krāsu veidi mūsdienās ir ļoti daudz, tāpēc centīšos par tām pastāstīt nedaudz sīkāk. Pamatā krāsas iedala divās grupās – sadzošajās krāsās un lazerējošās, kas būs kā puscaurspīdīgs produkts. Lazerējošie produkti, kā jau puscaurspīdīgie, koksni spēja aizsegāt līdz pat 10 gadiem, savukārt sadzošās krāsas līdz pat 15. Dosimies apskatīt. Runājot par sadzošajām krāsām, kā numur 1 Baltijā ir Vivacolor Villa Aqua. Villa Aqua nodrošina 15 gadu aizsardzību un tās galvenās īpašības ir veidot ūdens un netīrumu atgrūdošu virsmu. Savukārt, ja vēlaties izcelt koka faktūru, tad iesakam izvēlēties Valti Plus Complete. Valti Plus Complete trīskāršā sveķa aizsardzība spēs nodrošināt aizsardzību no vides līdz pat 10 gadiem. Šie ir tikai divi no koka fasādes apdaras materiāliem. Ja vēlaties uzzināt par tiem vairāk, gaidīsim jūs deko centrā mūsu Tikurila Pro centrs.